Es šorīt arī vienu ļoti retu lietu redzēju pilsētas ielās ielu laistāmo mašīnu. Man liekas, vēl retāk nekā ziemā sniega tīrāmā mašīna. Tāda reta parādība, bet uzreiz daudz labākas gaisas pilsētā. Smaržo, nav putekļu, tā ka rīts pilsētā būs tīri labs. Un vēl 3 gadi aprit kopš ļoti retas parādības Latvijā pirms 3 gadiem 8. jūnijā. Nu, gandrīz tik milzīga krusa bija, es ceru, ka es rīt gaitā parādīšu. Domāju, ka par melonēm runās. Nē, bet melons uzreiz bija jāsargā no krusas, bet šis rīts ir bez lieliem pārsteigumiem saulains saus, ļoti dzestras ziemeļvidzemē, kur temperatūra ap saulēku dažiet bija tikai 3-4 grādi, šobrīd Ainažos 5 grādi, pārējā valstī lielākoties ap 8-13 grādiem pūš pavisam lēns vējš, un diena būs ne tikai saulaina, bet siltākā šajā nedēļā, un visticamāk līdz šim šajā gadā ar augstāko temperatūru, jo pēcpusdienā viedām Kurzemes centrālajā un dienvidu daļā, kā arī Zemgalē un Rīgas apkārtnē gaisa temperatūra pakāpsies līdz 26-27 grādiem, pārējā valstī lielākoties 22-25 grādi, vietām piekrastē mazlietiņu vēsāks ap 20 grādiem, un Rīgā tā tad arī saulaina, karsta diena, pēcpusdienā 26-27 grādi, un kā redzams, pat vakars ļoti silts, ap 9 būs 23 grādi.